1991. gada 23. augustā tiek dibināta Zemessardze. Un īsā laikā tajā iestājas aptuveni 10 000 brīvprātīgo. Lai arī pagaidām zemessargi ir nepietiekami apmācīti, slikti ekipēti un vāji bruņoti, tomēr viņiem netrūkst patriotisma un entuziasma sabiedriskās kārtības un drošības uzturēšanai. Viņi sargā Latvijas robežu, sniedz palīdzību cīņā ar plūdiem un ugunsgrēkiem, piedalās noziedznieku aizturēšanā, kontrolē Krievijas armijas vienību pārvietošanos. Gada 25. aprīlis. Pirms nepilna gada dibinātās Latvijas zemessardzes pirmā nozīmīgā operācija Liepājas karavostā. Operācijā piedalās vairākas zemessardzes vienības, un tās laikā tiek pārtraukta Krievijas kara flotes bāzes karavīru nekontrolēta pārvietošanās ārpus bāzes. No rīta izveidojuši 8 blokposteņus, zemessargi nobloķē kustību uz karostas tilta, tādējādi kavējot karakuģu pārvietošanos un materiālo labumu izvešanu no Latvijas. Zemessardze parāda zobus Krievijas armijai. Tiek uzsāktas sarunas un pēcpusdienā tiek parakstīta vienošanās, ka Latvijas muita un robežsargi kontrolēs visas kravas, kas tiek pārvietotas caur karostu. Operācijas rezultātā tiek izveidots muitas punkts un nodrošināta muitas kontrole. Tāpat tiek panākta vienošanās par ierobežotu Krievijas karavīru pārvietošanos ārpus karostas bāzes. Ar šo operāciju zemessardze pirmoreiz piesaka sevi kā nopietnu un vērā ņemamu spēku. 90. gadu sākumā zemessardzes uzdevumos ietilpst arī sabiedriskās kārtības nodrošināšana un organizēto noziedzīgo grupējumu darbības apkarošana. Šis Latvijā ir pārmaiņu laiks ar visai saspīlētu kriminālo situāciju, bet policijas struktūras vēl joprojām ir tikai veidošanās stadijā. Līdz ar to zemessardzei nākas uzņemties arī policejiskās funkcijas, īpaši lauku rajonos, kur policijai trūkst resursu kārtības nodrošināšanai. Šajā laikā zemessardze ir vienīgais spēks, kuru kriminālās aprindas ir spiestas respektēt. Kāds 500 šķīnes apmēram kafijas, ko mēs zinām no kafijas, mēs varam pagatavot no 4. Arabika, Canefora, ko mēs zinām kā Robusto, Excelsa un Liberica.
Mēs atrodamies uz Latvijas un Igaunijas robežas. Otrā pusē jau redzams ir Iklas robežas pārejas punkts, kur apsargā Igaunijas robežsargi. No Latvijas puses pašreiz šeit nav neviena Latvijas robežsarga, kaut gan viņi brīžiem mēdzot parādīties. Kā jūs vietiet, kāda ir situācija šajā posteņu un arī uz citiem posteņiem tepatās Ainašu ciem teritorijā? Nu, situācijas gadās visāds. Ir robežas pakāpēji, ir arī mazie biznesmeniņi, kas iznes cauri sev vajadzīgās pēcs. Viens no atjaunotās Latvijas Republikas pirmajiem un svarīgākajiem uzdevumiem ir valsts robežas nostiprināšana un muitas kontroles nodrošināšana. Latvijas Republikas robežas apsardzības atjaunošana sākas, izveidojot kontrolu posteņus uz ceļiem un cenšoties kavēt preču izvešanu no Latvijas. Arī šajā jomā zemesardze sākotnēji sniedz palīdzīgu roku jaunizveidotajām institūcijām. Novirzes gadījumā, brīdinājums šāviens gaisā, nepakļaušanās gadījumā, šāviens no Makāro pistoles par iepām un autobusu apturēšana. Lūdzu izpildīt. Zemesardze veic robežu čersošanas kontroli. Aiztur robežu pārkāpējus. Pārbauda preču kustību, kavē kontrabandas preču plūsmu. 90. Gadu sākumā zemesardze gādā arī par valsts robežu apsardzību un valsts ekonomisko interešu aizsardzību. Šoreiz pie operācijas klāt dalību ņēma arī Ogres bataljons, Jūrmalas bataljons, Balsks un Dobeles bataljons, kā arī štāba bataljons. Aizturēts ir kopumā vairāk nekā 60 automašīnas, kas centušās nelikumīgi šķērsot Latvijas Republikas robežu. Un kas centās izvest dažādas preces, tā skaitā riepas, mēbeles, atsliednieki, instruments, apģērbs, radioaparatūra, mašīna, dažādas detaļas. Un kopējā summa šoreiz šī operācijā jau pārsniedz 1 miljonu rubļu. Pirmajos pastāvēšanas gados zemesardzei nozīmīgu palīdzību sniedz ārvalstu militārie speciālisti. Papildināt zināšanas un gūt praktisko pieredzi, zemesardzei palīdz instruktori no Dānijas, Zviedrijas, Lielbritānijas un ASV. Viņi apmāca mazu instruktoru grupu, tā kā jūs dzirdējāt 18 instruktoru viskopā. Tā ir tāda programma, kas zemesardzei jau bija ilgi noformēt. Un tie labākie instruktori tad visu šo gadu apmācīs zemesardzes virsnieks. Tiek apgūta sabiedroto pieredze, veiktas plaša profila apmācības, lai nodrošinātu zemesardzes atbilstību NATO standartiem. Zemesargiem tiek dota iespēja apgūt militārās zināšanas ārvalstu karaskolās, kā arī piedalīties dažādās starptautiska līmeņa militārās apmācībās. Zemesardze saņem arī nozīmīgu ārvalstu materiālo palīdzību. 1992. Gadā zemesardzē tiek izveidota speciālo uzdevumvienība Vanaks. Vienība tika veidota, lai nepieciešamības gadījumā īstenotu īpašas nozīmes militārās operācijas. Vienība Vanaks piedalās arī sabiedriskās kārtības sargāšanā un apsardzes nodrošināšanā Romas pāvesta, Dānijas karalienes, Zviedrijas karaļa un citu svarīgu personu oficiālo vizīšu laikā. No 1993. Gada zemesardzes pienākumos ietilpst arī nesprāgušu lādiņu un munīcijas neutralizēšana, kā arī sprādzienbīstamu priekšmetu iznīcināšana visā Latvijas teritorijā. Abos pasaules karos nesprāgušās aviācijas bumbas, kainieku un pretanku mīnas, arī padomju laika munīcijas paliekas Latvijas zemē, ir atrodamas vēl joprojām. Zemesardzes rindās darbojas profesionāli sapieri, kuru uzdevums ir atrast un tikt galā ar šo bīstamo vēstures mantojumu īpašās sprādzienbīstamo priekšmetu meklēšanas un neutralizēšanas operācijās. Nesprāgušās munīcijas, sprādzienbīstamu priekšmetu un improvizēto spridzināšanas ierīču neutralizēšana ir zemesardzes funkcija, kas paaugstina Nacionālo bruņoto spēku mobilitāti un kaujas spējas.
bet ikdienā tiešā veidā gādā par sabiedrības drošību. Tas pēdas, ka? Zūda. Nokrišķēj. ...1994. Gada 31. augustā Latviju pamet pēdējie Krievijas armijas karavīri. 1995. Gada 5. maijā tiek likvidēts PSRS okupācijas simbols – Skrundas lokators. Zemessardzes galvenais uzdevums ir valsts militārā aizsardzība. Zemessardze turpina attīstīties. Zemessardze veic nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas darbus un piedalās svarīgu valsts objektu apsardzē, kā arī izlūku vadu un speciālo uzdevumvienības attīstīšanā un savas aviācijas eskadrīs veidošanā, veicot izlūklidojumus, aerofotografēšanu, aerofilmēšanu un apmācot izpletņu lēcējus. Jau 1993. Gadā Zemessardzē tiek ieviestas dienesta pakāpes un stiprināta militārā struktūra. Trīs vīri kādreiz bija, hei, kas mierā dzīvoja, hei, bet sveši kungi nāca, hei, un zemi postīja, jā, trīs vīri celās kaujām un droši cīnījās no Daugavas līdz Gaujai. Tas ir dukšas. Tas ir dukšas. Tas ir dukšas. Tā ir meiķi. Ūdens atsūknēšana ir devusi jūtama... Dalība plūdu, meža ugunsgrēku un citu dabas stihiju vai avāriju novēršanā, kā arī ārkārtas situāciju izraisījušo notikumu seku likvidēšana, ir uzdevumi, ko Zemessardze ikdienā veic paralēli militārajām mācībām un valsts aizsardzības spēju nodrošināšanai.
Nepieciešamības gadījumā zemesargi ir gatavi kopā ar atbildīgajiem dienestiem iesaistīties ugunsdzēsības un civilo iedzīvotāju glābšanas pasākumos. Pildot šos civilos pienākumus ārkārtas situācijās, lieti noder mācībās apgūtās militārās iemaņas. Visai sarežģīts un atbildīgs pasākums ir ledus spridzināšana plūdu laikā Latvijas lielākajās upēs. Un tā īstenošana dažkārt bīstamības ziņā ir pielīdzināma nopietnai militārajai operācijai. Jau no pašiem pirmsākumiem zemesardze ir rūpējusies par savas pieredzes tālāku nodošanu un jaunās zemesargu paaudzes sagatavošanu. Jau 1992. Gadā tiek izveidota zemesardzes jaunatnes organizācija – Jaunsardze, ar mērķi izglītot jauniešus valsts aizsardzības jomā, sekmēt pilsoniskas sabiedrības veidošanu, veicināt patriotismu, darbu komandā, drošsirdību, fiziskās spējas un disciplīnu. Jūsu uzdevums ir paturlēt par šo ceļu. Nodaļas sastāvā pirmās grupas komandieris arī nodaļas komandieris. Nodaļas komandieris vietnieks otrās grupas komandieris. No sākuma būs kontakts ar pretinieku. Paņemsim vienkārši ugunu kustību uz priekšu un atkāpšanos. Kontakts no labās! Kontakts no labās! Ar ugunu kustību. Pirmie sēd, otrie aiziet. Pirmie sēd, otrie aiziet! Go!1996. Gada 23. Augustā zemesardzei aprit 5 gadi, un Doma baznīcā tiek iesvētīts zemesardzes karoks, ko zemesardzei dāvinājusi organizācija Daugavas vanagi. Pēc svinīgā pasākuma zemesargi no Doma baznīcas plecu pie pleca dodas gājienā pa Rīgas ielām uz Rīgas brāļu kapiem, lai noliktu ziedus, pa ceļam sveicinot brīvības pieminekli. Tā tiek iedibināta tradīcija katru 5. Zemesardzes gada dienu atzīmēt ar svētku gājienu. Tie zemesargi, kas bija zemesardzē tās pirmsākumos, nu jau ir veterāni. Šodien viņu vietā stājas jauni zemesargi, no kuriem daudzi brīdī, kad veidojās zemesardze, vēl nebija dzimuši. Taču nu godam pārņem tēvu un vectēvu aizsāktās tradīcijas. Thank you.
Zemesardze turpina pilnveidoties. Tā attīstās kā daļa no Nacionālo bruņoto spēku sauszemes komponenta un ir iekļāvusies vienotā Nacionālo bruņoto spēku struktūrā. Norit kopīgas apmācības, notiek apgādes un nodrošinājuma sistēmas izveide. Pēc 2004. Gada reorganizācijas ir pilnīgota jau iepriekš uzsāktā zemesardzes vienību specializācija. Ir izveidots pretgaisa aizsardzības bataljons, artilērijas bataljons, aizsardzības pret masu iznīcināšanas ieročiem bataljons, inženieru tehniskais bataljons, kurā iekļauta tiltlicēja rota un nodrošinājuma bataljoni. Aizvadīto 25 gadu laikā zemesargi ir kļuvuši par īstiem militārās jomas speciālistiem. Kopš 2014. Gada zemesardzes loma valsts aizsardzībā ir būtiski pieaugusi. Tiek mainīta apmācību sistēma, ieviestas intensīvas apmācību nometnes, notiek ieroču un komandvadības decentralizācija. 25 gadu laikā Latvijas zemesardze ir kļuvusi labākā Baltijā. Zemesardze aktīvi piedalās ne tikai plaša mēroga starptautiskās mācībās, bet arī pārbauda sevi dažādās starptautiskās operācijās, daloties savā kompetencē un gūstot nepastarpinātu militāro pieredzi. Pirmā starptautiskā pieredze tiek gūta jau tālajā 1996. Gadā Bosnijā un Hercegovīnā, kur zemesardzes karavīri Nacionālo bruņoto spēku apvienotā vada sastāvā pievienojas Dānijas bataljonam miera nodrošināšanas misijā. Vēlāk piedalās operācijā Irākā, bet 2005. Gadā zemesardzes rota dodas pildīt pienākumus starptautiskajā operācijā Kosovā. Kopā ar profesionālā dienesta karavīriem zemesargi starptautisko drošības atbalsta spēku sastāvā piedalās arī operācijās Afganistānā. Jau otro reizi zemesargi kā profesionāli sagatavota vienība piedalās Lielbritānijas vadītajā Eiropas Savienības kaujas grupas dežūrā. Gads. 23. Augustā zemesardzei aprit 25 gadi. Ceturtdaļ gadsimta laikā zemesardze ir gājusi nopietnu izaugsmes ceļu. Turpinās zemesardzes modernizācija un pastiprināta integrācija Nacionālo bruņoto spēku struktūrā. Zemesardze ar lepnumu tiek pārstāvēta dažādās starptautiskās operācijās, NATO reaģēšanas spēku un Eiropas Savienības kaujas grupas dežūrās. Pēdējo gadu saspīlētā ģeopolitiskā situācija daudziem ir likusi domāt par savu un Latvijas drošību. Šodien zemesardzē iesaistās aizvien vairāk jaunu, aktīvu cilvēku, kuri ir gatavi aizstāvēt savu zemi. Līdz ar finansējuma pieaugumu aizsardzības nozarei ir uzsākta ieroču un tehnikas modernizācija un infrastruktūras attīstība, lai nodrošinātu zemesardzes spēju reaģēt dažādos draudu scenārijos. Zemesardze kļūst par spēku, kas ir gatavs reaģēt ātri un efektīvi apdraudējumu gadījumos visā valsts teritorijā. Šodien zemesardzes rindās militārās iemaņas apgūst visdažādāko profesiju pārstāvji. Gan uzņēmēji un politiķi, gan skolotāji, studenti, celtnieki, ārsti, banku darbinieki un citi. Gan toreiz pirms 25 gadiem, gan šodien zemesarga spēks ir viņa mīlestībā pret savu zemi un ģimeni. Tās ir rūpes par Latviju un tās labklājību. Latvija var aizsargāt sevi un citus. Šeit aug veselīga, veiksmīga, spēcīga un gudra tauta, kurā ikvienam ir spēks. Pievienojies mums, lai Latvija kļūtu vēl drošākā!